Ministra kungs Reini, gribējās teikt dāmas un kungu uzņēmēji, bet tad ir vairāk jāsaka puiši un meitenes topošie uzņēmēji. Pret to vispār nevar iebilst to, ko Olga teica, ministrs un Reinis, ka tas, ko jūs darat, jādara ir aizrautību, bet man, protams, kā allaži ir kāda ķecerība raksturīga, un aizrautību nevar tīši kultivēt tur, kur viņas nav. Proti, jūs nevarat kļūt aizrautīgs. Es dodu sev uzstādījumu, man gribās biznesu, gribās daudz naudas nopelnīt. Tātad, tikko dzirdēju, Reini, būšu aizrautīgs. Nevēlna, nesanāks. Proti ir jārevidē, un tur Reinis tev draudzīgi ne jau, ka nepiekrīt, bet nepiekrīt, ka tie, kas šaubās, noteikti tad darat. Jūs taču šaubaties divos virzienos, vai būt vai nebūt uzņēmējiem, vai būt ārstam, būt pedagogam, būt sportistam, būt mūziķim. Dažādas tās izvēles. Šī zāle, protams, ir izdevīga tādā ziņā, ka tā preselekcija ir notikusi. Tie, kas tur domā uzņēmējdarbības virzienā, un agrāk šie semināri bija šāda rakstura uzņēmējdarbības gara stiprināšanai, ne tikai norientēt jūs ēdienkartē, kur tad var paņemt kādu atbalstu, un tagad atbalsta daudz naudas, bet un Olga teica arī, ka dariet tikai to, kas patīk, un tas atkal ir pretrunā ar to, ko, piemēram, inkubātori atsevišķi arī, kā saka, get the shit done, ka izdariet arī to draņķīgo lietu. Tiešām kādam baigi patīk get the shit done, ka tas, tie padomi būs dažādi un pretrunīgi, un es domāju, ka tie, kas nav uzņēmēji, tas ir gandrīz tā kā apmēram seksuālā izvēle dzīvē, tie, kas ir piedzimuši par uzņēmējiem, tie tādi būs, un nav taisnība, ka tas ir grūti. Es totāli iebilstu. Jo grūti, tad jau iznāk viss izvēles draņķīgs starp grūti un ļoti grūti, jo nebūt pa uzņēmēju ir vēl grūtāk tiem, kas ir dzimuši uzņēmēji, un mēs pazīstam tādus. Tādi ir. Uldis Pīlēns, piemēram, ir vairāk dzimis uzņēmējs nekā arhitekts, es domāju. Daudz tādu. Tā kā būt pašam sev, saprast, kurā jomā, un tad, ja tu jūti, ka tā ir uzņēmējdarbība un noteikts virziens, tad es pilnīgi piekrītu maniem kolēģiem, ka gribēt nopelnīt naudu kā pamatmotivācija vienkārši nestrādā, un to Montaigne vēl 15. gadsimtā ir teicis, ka tie, kas grib nopelnīt naudu, viņam vienmēr viņas būs mazāk nekā tiem, kas grib paveikt lietu, lielu lietu. Un gan Steve's Jobs gribēja lietu, nevis vairāk naudas maciņā, un tā lietas gribēšana vienmēr sakritīs ar uzņēmējdarbību, un tiem no jums, kas šaubās un kas ir ievilināti ar šo masīvo, ka visiem jābūt uzņēmējiem, vai jūs esat lūzeri dzīvē, revidējiet vēlreiz, un citas profesijas ir tikpat cienījamas, un ja ir kaislība kur citur, tad mans padoms noteikti neesiet uzņēmēji. Tiem. Savukārt lielākai daļai šajā zālē, ja jau jūs reiz šeit ieradāties, noteikti ir šī vēlme kļūt par uzņēmējiem. Un konvertēt kādu no neuzņēmēju uz uzņēmēju nevar, kā jau es minēju, kā vēl kaut ko nevar konvertēt, manuprāt. Bet toties viņam palīdzēt ar labām receptēm var, un gan Reņa vadītā institūcija Altuma, pati ministrija, protams, kas man ir arī priekšnieki un uzraugi, un arī Lijā, kur es Olgai nepiekrītu tādā vispārinājumā, tā diezgan patētiski pateikt, man lūgums, esiet taču atsaucīgi, jā, būsim uzreiz baigi atsaucīgi, bet ir labas, ļoti labas valsts iestādes, un arī nevar noniecināt to dedzīgo cilvēku tajā valsts pusē pie salīdzinoši nelielā atalgojuma. Tā vēlme palīdzēt gan no inkubātora puses, gan no citu ir liela, un ne tikai palīdzēt, bet arī redzēt idejai veiksmi, jūsu idejai. Un, tāpēc tāda vispārīgā kritika neiet cauri. Lijā labi strādā un Altums labi strādā. Ministrija, protams, ka ļoti labi strādā. Paldies, lai jums veiksmīgi diena!